jums ir diezgan daudz visādas tāda šo izteikumu publikāciju formā par varas un no to uzbūvu kā tādu un no tāda tiesību viedokļa. Un tas Latvijā visu laiku kaut kur tiek, nu, kaut kur parādās, ka tā vieni saka parlamentam, vispār nav nekādas varas, ka tā ir balsošanas mašīna, tā atkal cits saka tieši otrādā, ka ministru kabinetām vajadzētu, ka nu, tas, ko es teicu premjeram lielāk var. Mums tas līdzsvars ir kaut kā, jeb laiks ir gājis uz priekšu un kaut ko vajag mainīt? Nē, nu, samainīja jau Repše, atverot valdības sēdes, padarot par atklātām, mēs uzreiz redzam, kur. Tad visi lemšana no valdības sēdes aizgāja prom. Jā. Un viņām kaut kur ir jāuzpeld šī lēkšana. Vai viņi notiek prezidenta institūcijā, viņi notiek Saeimā, šobrīd viņi notiek koalīcijas padomē. Tad ir lietas, kas tiek lemts pirmkārtām slēgti, un tā tas arī ir Anglijā, kur radās ministra kabinets pirmie jādi, un otram kārtām ir lietas, teiksim, kuras notiek partiju proporcionāla vēlēšana sistēma, tad koalīcija tiek sabalansēts. Ja? Tātad, ja reiz mēs veidojam valdību pēc šāda te principa, teiksim, mums ir politiskie ministri, un viņi ir proporcionāli apmēram ievēlētām balsīm, tad lemšanai vajadzētu notikt slēgtā ministra kabineta sēdē, nevis pārnesties uz koalīcijas padomu, kur pēkšņi iznirst visi sādi brīnumi, sākot ar dažādu pilsētu mēriem un beidzot ar vēl dažādiem kasieriem un tā tālāk. Ja? Teiksim, sakot, īstenībā tas stāsts ar koalīcijas padomu, bet arī vai pirmais, ko vajadzētu sākt? No, man liekas, jo pirmkārt tad ir jābūt, jo koalīcijas padomē nepiedalās speciālisti. Kabinets sēdē piedalās ierēģiņa speciālisti, kas slēgtā sēdē politiķiem var pateikt, šī ir kļūda, tas nav pareizi un nebalsojam par šādu te priekšlikumu, kaut gan varbūt tas nav uzrakstīts, bet nu, ir jābūt jāspēja jāatnāk. Es domāju, ka šī spēja nākt un pateikt ir pazudus, jo atcerēsimies 90. Gadu sākumu, tad kā mums ir valdības izpilda aparāts, mums ir padomisks, augstākā padoma, tad parlaments mums ir absolūti revolucionārs, ministrs mēs ieceļam vai nu revolucionārs, vai nu kaut kādu kompromisu pamatu. Un tad veidojās antagonisms starp revolucionāru parlamentu un konzervatīvu vai netik ātri funkcionējošu vai ierēģņu gūstā esošu, teiksim, nu, Godmanis un citi revolucionāri šo te proporciju. Un līdz ar to virzītājs un sitējs bija parlaments tajā laikā. Un līdz ar no tiem laikiem tad arī mums izveidojas juridiskais birojs ar lielu nozīmi un ar lielu arī personisku un tā tā, kas spēja pateikt, atvainojiet, dārgais ministra kabinets, šī te ir salaiz dēlē. Un otram kārtām mums bija tādi deputāti, kas spēja pateikt neatkarību no frakcijas un lemtā koalīcijas sēdē, kur viņi nepiedalījās, kad es par to lietu nebalsošu, un tas nav pareizi, vai to, nu, vismaz minimums atliksim un diskutēsim vēl. Un tagad tas ir, tātad, te vairs nav revolucionāri, tie ir tīrie partiju funkcionāri, kas sēž parlamentā, jā, un viņi vairs nespēja, bet to arī novēro ne tikai šajā sistēmā, kurā ir nav tieši vēlēts prezidents vai kur nav prezidentāla valsts, kur nav šis dalījums, kur ir tātad parlaments ir uz vienu principu ar valdību veidots. Bet tur atkal, teiksim, vācu speciālists saka, tur atkal veidojās tātad šādas te neatkarīgas juridiskas personas, kas ir, protams, saistīts nedaudz ar parlamentu, bet kuras vēlāk tātad cenšas līdzsvarot tātad Latvijas Banku un Latvijas Bankas padomu. Nu, Nacionāla radio un televīzijas ir tagad tur tā plašsaziņas līdzekļi padomu, kaut gan nu, tur likuma ar muļķības tur jaunajā sarakstīts ir, viņai ir jābūt neatkarīgai, kā juridiskai personai, nu, pašvaldības, ja teiksim, tās nav šīs te vienas varas piramīdas sistēma, un daudz to nesaprot, un daudz neizprot šīs te ka tās ir juridiskas personas, ka, teiksim, valsts kontrole ir valsts iestāde, bet konstitucionāli, un tāpēc viņa ir neatkarība. Bet Latvijas Banka ir juridiska persona, kaut gan padomu ieceļ parlaments, bet pēc tam, kad viņi ir iecēluši, tad sveiki, tā ir atsevišķa juridiska persona, atsevišķa savu budžetu ar savu finansēm, un tur algas, teiksim, vai kas nav jānosaka vispārējā nabadzības histērijā. Mēs drusku nerespektējam to, ka tiešām kaut kāda iestāža neatkarības. Kaut kāda iestāža. Visas iestādes, izpildvaras iestādes, tad izņemot konstitucionālās iestādes, tad tas ir prezidents, ministra kabinets tur ar valsts kancelēju, abas nu, tiesas, tas arī, nu, jebkura tiesa ir neatkarība, bet pārējās, tātad, nu, valsts kontrola tur vēl palika un saim, bet pārējās, tātad, ir izpildvaras institūcijas, kas ir padotas
ministra kabinetam kā piramīdai. Mm-hmm. Bet ārpus tā, tad mums ir bet tā ir viena juridiska persona valsts. Mm-hmm. Bet ārpus tā, tad mums ir cits juridisks personas, pirmkārt, pašvaldības, kurām tad vajadzētu veidot spēcīgu šo te pašvaldību savienību kā publisko, nevis sabiedrisko organizāciju, jo tur pēkšņi tūlīt izveido kaut kādu lielo pilsētu asociāciju blakus un tā tālāk, kas, protams, atšķaida to lietu. Mm-hmm. Bet, nu, pietiekoši spēcīgi personīgi jaunas lēnes tur ir, kas nevēlti visu laiku tiek ievēlēts, lai varētu būt šis pretsvars valdībā, it kā, ja. Mm-hmm. Bet, nu, tad mums ir arī šīs te valsts juridiskās personas, Latvijas banka, Faktuks, mm-hmm. kurš mums te sagādā problēmas. Tātad šis radio un televīziju, un faktiski viņas izpildu institūcijas divas radio un televīziju vai viena, tas nav svarīgi, bet un šī padoma ir integrēta iekšā, tā kā BBC vai atdalīta ārā. Es pārfrāzēju to, ko es teicu, nozīmē, ka varbūt sabiedrībā un atsimzot arī politiskajās aprindās ir nedaudz pavājināta izpratne par to, kā mums tie atzari ir. Mums ir tā, nu, saima. Valdība, visi. Nu, diemžēl sabiedrībai tas tā būtu loģiski, bet diemžēl žurnālistiem. Es aicinātu sarīkot vienu priekšlasījumu, kā sacīt, kā tad valsts ir iekārtot. Viss tas ir uzzīmēts. Es mācu politologiem to lietu Stradiņu universitātē. Un, nu, viņiem grūti iet, bet nu, lēnām viņi noliek to eksāmenu. Tas skatēja labi, ok. Nu jā, bet runājot jau par to demokrātisko agresivitāti vai demokrātijas agresivitāti. Ko jūs vienkārši sakat par visiem šīm tēzēm par atcerties, kas bija, nu, kas sākās pēc vairāk tautai dot izteikšanos, tur iespēja kaut kādas priešlikumas internetā vākt parakstus un pēc tam tur attiecīgi tur tas tiek Saeimas dienas kārtībā skatīts. Tas vispār ir kaut kāds atkal stāsts, ja tā bija toreiz situatīva piekāpšanās kaut kādai sabiedriskajai domai, nu lūdzu, ja? Nu, 2500 gadus atpakaļ jau grieķi saprata, kad, kā sacīt, likumu iesniegšana pat iekšo tautas sapulcē vai arī labojumu ienešana pēc likuma nu, pirmā nobalsojuma pat iekšo tautas sapulcē nestrādā. Tāpēc tika izveidotas dažādas areopāgi un citas institūcijas, tikai kuras varēja iesniegt likuma projektu, kad viņš bija iepriekš jau sagatavots. Tā, tā, nu, no 2500 gadiem, ja mēs tepat nemācāmies, tas jau nekas. Tā, bet nu, tas visādā ziņā viņš parāda tādu sabiedriskās domas, kas, protams, politiķiem, bet tā ir visa politoloģija. Tā nav jurisprudence. Es saprotu. Tas ir tāds politoloģisks, kā sacīt, kur patīk pašiem politiķiem sabūžināt savus spalviņus un tai pašā laikā saņemt informāciju patiešo, nu, bet ja ir kārtīgas partijas, tad informācija tiek saņemta caur partijas struktūru vienībām un partijas biedriem, ja tad ja ir tādas maziņas, kā sacīt, biedrības vai šaura loka organizācijas, tad acīm redzot, tad tas to kompensē, bet tam nevajag piešķirt tik milzīgu juridisku nozīmi, viņi var diskutēt, bet nu, kaut kur ne tajā līmenī. Bet noslēgumā, jūs vairāk kārtīgi pieminējāt, un droši vien, ka pamatot šo ironisko piezīmi, ka vispār jau 2000 gadu nekas tāds atzīt, vajag pastīties, kas jau ir bijis. Droši vien, ka tā ir, bet tad tas vienalga mums ir 21. Gadsimts. Kas, par ko jūsuprāt vajadzētu runāt? Nu labi, es saprotu, ka nevajag grafstīties tur, kur nevajag grafstīties un taisīt eksperimentus. Nē, nu juristi pirmkārt ir konservatīvi. Nu, saprot, mēs un tāpēc arī brīnās par juristiem, mēs visu laiku sakām, nē, atstājam veco, ja, un pēkšņi notiek kaut kas lūzums un mēs visi esam pēkšņi otrā laivā, ja. Okay. Tāda gadījuma, protams, ir aprakstīta, bet es domāju, vajag to politoloģisko un juridiskā nošķirt, ja, un ja vajag kaut ko uzlabot, tad to vajag uzlabot, nevis teikt tā, kā sacīt, kad tagad lecam uz upes otro krāstu, tur būs labāk, jo pie Igauņiem vai otrā upes klastā vienmēr ir labāk un tā. Bet vajag jau uzlabot to pašu esošo un skatīties, kur viņš nestrādā, jo pasludināt, kā 15. Maijā, kas atversim neiet, 30. Gadu 15. Maijā, kas atversim neiet, vai teiksim, ka tagad, kā sacīt, taisīsim prezidentālu valsti, ja, tās viss ir muļķības, ja, un tās viss ir tikai politoloģisks izrādīšanās un tā. Ja mēs bija jautājums arī par to valdības darbu mm-hmm. pārkārtošanu, es nedomāju, jo pirmkārt, nu, tas ir strādāt tikai vienā valstī, cik man zināms, un varbūt vēl kaut kur ir, bet, teiksim, tas labi strādā Vācijā. Un Vācijai, viņai bija, te ir cits problēmas, viņiem bija tā Veimāras konstitūcija, viņi visi atskatījās uz to, kā Hitlers nāca demokrātiski pie varas, un tā ir viņu iekšējā mm-hmm. slimība. Un, mm-hmm. un viņi tur savus spēlītes un savus atmiņas kārto. Ja? Es domāju, nevajag pārāk uz to paļauties mm-hmm. un pēkšņi ar to atrisināt, ja? jo nu, tad es nezinu, kā tas tur tā
var notikties, man grūti spriest, bet es domāju, kad nē. Es domāju, ka nē, jo tas arī ir politoloģisks jautājums. Jo varbūt arī tā, kā juristam es varu teikt, nu varbūt tā, kā mums ir. Ja? Un tad kāpēc mums, ne tā, kā mums ir, bet kā sacīt, jo es tie satversu tēvi jau nebija tik muļķi. Nu, nebija tik muļķi. Viņi visu laiku saka, jā, nu, tas jau redzat, pagājuši tur gadsimts un kaut kas tas pasauli mainies. 2500 gadi pagājis un elementi ir palikuši. Un ir nākuši klāt tikai uzlabojumi elementi. Tātad, jā, labāk ir tautas sapulcē, bet tautas sapulcē, diemžēl, Hons teica, ka tur ir sāds muļķības. Tad kā viņi līdzsvarē, ka likuma projektu vairs nevarēja izkliekt turpat uz vietas vai labojums, kad bija institūcija, nu tā jau, kas eksistē, bet tikai caur viņu varēja iesniegt. Ja? Tad jau tai pašā laikā jau bija uzlabojums. Ja? Un tad nāk šī pārstāvnieciskā demokrātija nevis tiešā. Un mums referendums, nu viņš mums ir tiešās elements. Un es nevarētu teikt, ka mēs šeit būtu briesmīgi cīnījušies ar kaut kādiem juridiskām lietām. Tās jau viss tur ir privatizācijas, kas tās viss ir politiskas lietas, kas referendumos ir izcināts. Un es atvainojos, atkal šeit ir tiesības pamatā, ir tiesības, kuras var balsot, un ir tiesības, kuras nav balsojams. Teiksim, nevēlti teiks, ka budžets nav referendumā balsojams. Bet no tā iziet plašāks jēdziens. Nav balsojums arī pensijas, nav palūkums. Nu, skaidrs, ka mēs pa lielākām pensijām labprāt sev nobalsot. Jebkurš, jā. Un tā kā es domāju, ka te trūkst mehānisms, teiksim, tur Šlakenbergs toreiz izlaida šo te mehānismu uz referendumu pa pensijām. Nu, tas nenostrādā, viss tā kā nomierinājas. Bet lūk, kur vajadzēja risināt jautājumu. Mm-hmm. Tad ir jautājums, tad, vai nu tur ir jāuztais mehānisms, kādā veidā mēs citādāk formāli tagad prezidents saņem šos paraksts, vēlēšanu komisija pārbauda, viss ok, un prezidents atsūta un viss un mehānisms iet vaļā. Bet tātad šeit mums ir kaut jāizdomā. Es nedomāju, ka tā būtu satversmes tiesa, ja? Bet ir mehānisms kādā veidā, tad ir tas apsverams no juridiskā viedokļa. Šeit gan lūk, jā, šeit ir trūkst viens juridisks zobratiņš, kurš tātad mums, nu, tātad arī mēs varētu runāt, kad viss ir sādas Lindermaņas. Mm-hmm. Varētu apskatīt, bet šī gadījumā es domāju, ka tiesa šeit neko nevarētu iebilst, mm-hmm. ka tā pa valodu būtu šī balsojuma un pasacīņas pa satversmes kodoliem un satversmes apvalkiem, tāpat kā šūnā ir galīgs atkal politologu vai politoloģisku juristu mm-hmm. muļķības, ja? bet nu, okay. ir mehānismam jābūt, kas no juridiskā viedokļa pasaka, nu, šis jautājums nav balsojums vai viņš ir jau pretrunā kaut kādiem vispāriem tiesību principiem. Un, okay. Labi, nu, laba deva veselīgi konservatīvis mums pa sliktu nenāk, atliek pateikt paldies, ka atnācāt. Mums šodien studijas viesis, vērināts advokāts, jurists Linards Muciņš. Paldies. Uzredzēšanos.